Uldis Šulcs, Sija Infinitum, valdes priekšsēdētājs, darba stāžs 52 gadi. Uldis ir cilvēks, kuru es pazīstu kopš 90. Gadiem, kad vēl pats strādāja par būdarbu vadītāju. Un varu teikt to, ka viņš ir redzi enerģisks cilvēks, kurš ir apveltīts gan ar asu prātu, gan arī ar profesionālām zināšanām, kuras viņš ir pielietojis un pašlaik arī pielieto būvniecības sfērā. Uldis Šulcs uzskata, ka būvniecības nozarē iesaistītajiem būtu jāizprot būvniecības procesa tehnoloģija, būvfizika jāsako līdzi novitātēm būvniecībā un regulāri jāpaaugstina sava kvalifikācija. Uldis Šulcs ir ļoti aktīvs ceļotājs. Viens no viņa hobijiem ir ceļošana. Viņš apceļojas lielāko tiesu pasaules, 86 valsts vai vairāk, precīzi nezinu, tas ir viņa liels pluss. Līdz ar to šis te pluss tiek pārnests arī uz darbu, jo viņš atbraucot uz darbu ir vienmēr pozitīvs, nekad neparāda savas emocijas atšķirībā no citiem un var precīzi izpildīt tos darbu uzdevumus, kuri viņam tiek uzticēti.